Vājais kapitāla tirgus ir viens no daudzajiem iemesliem, kādēļ Latvijas ekonomika atpaliek ne tikai no Rietumeiropas valstīm, bet arī no kaimiņiem. Un šī plaisa pagaidām šķiet mazināties negrasās. Lai kapitāla tirgu iekustinātu, valdību plāno laist biržā arī valsts un pašvaldību uzņēmumu akcijas. Tiesa gan pagaidām neņems prognozēt, kad biržā varētu parādīties, piemēram, Latvenergo vai Latvijas valsts mežu akcijas. Bet ceļš uz to ar valdību šīs dienas lēmumu ir pavērts. Un vairāk stāstu Odita Krenberga. Ne tikai Latvijas, arī citu valstu tautsaimniecībām pēdējos gados pārbaudījumi ir nākuši viens aiz otra. Gan Covid-pandēmija, gan Krievijas sāktais karš Ukrainā, gan tam sekojošais ar viens stingrākais un stingrākais sankciju režīms pret Krieviju un Baltkrieviju. Taču Latvijā ir gadiem ilgi neatrisinātas problēmas, kas vēl papildus kavē mūsu valsts attīstību. Starptautiskā valūtas fonda vērtējumā te redzams, ka viszemākā finanšu attīstība ir oranži iekrāsotajām valstīm, kāda ir lielākā daļa Āfrikas. Un arī mēs. Kur gan bankas Latvijā ir attīstījušās, bet finanšu tirgus kā bijis tā palicis vājš. Latvija ļoti lielā mērā atpaliek no attīstītajām valstīm it īpaši finanšu tirgus ziņā, jo finanšu tirgus mums tikpat kā neeksistē. Starp Baltijas valstīm gadiem ejot, mūsu iedzīvotāji pirktspēja arvien vairāk atpaliek no kaimiņiem. Vidējā iekšzemes koprodukta izaugsme pēdējos 10 gados Lietuvā bija 3,2%, Igaunijā 3%, bet Latvijā tikai 2,4%. Premjers atzīst, kapitāla tirgus vājums ir viena no struktūrālām atšķirībām, kas rada mūsu atpalicību no kaimiņiem, igauņiem un lietuviešiem, kas līdzīgi kā skandināvi ir laiduši biržā arī valsts un pašvaldību uzņēmumus. Mūsu valstī ir milzs potenciāls, kas varētu teikt guļ mums zem kājām un gadiem ilgi tur ir gulējis. Tās ir mūsu lielās valsts kapitāla sabiedrības. Kariņš stāsta, viņa vadītajā iepriekšējā valdībā iecerēja nebija politiska atbalsta un uzņēmumi turpināja palikt ministriju kontrolē. To mainīt tagadējai valdībai iebildumu nebija vienīgi par to, cik pamatīgam vai cik ātram jābūt sagatavošanās procesam. Kā tu vari kaut ko likt iekšā biržā, ierakstot, ka tas jau būs, ja tu nezini, kāds šis produkts īsti izskatās? Savukārt zemkopības ministrs bažījās, ka process var ievilkties uz vairākiem gadiem. Neskaidru jautājumu vēl daudz. Premjers un finanšu ministrs aicināja gan nevilkt paralēles ar slikto pieredzi, kāda bija privatizācijas laikos. Viens ir pilnīgi skaidrs, ja kāds no politiķiem nodomāt, grābstīties gar to uzņēmumu, kaut kādā veidā ietekmēt viņu darbību, skaidrs, ka akciju tirgus rēģētu zibenīgi. Tās akciju vērtība tulīt kristos. Ja? Un tas būtu viens indikātors, kurām mēs visi redzētu, ok, kaut kas te nenotiek pareizi. Ja? Plānots, ka informācija par uzņēmumiem tiks sagatavota līdz 15. augustam, pēc tam taps galīgie lēmumi valdībā. Finanšu ministri ieskatā no šī saraksta vieni no gatavākajiem startam biržā varētu būt piemēram Rīgas siltums un arī Rīgas ūdens. Taču par ikvienu no uzņēmumiem lēmumus pieņems atsevišķi. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.